Re, viss ēters ir te! Imanta Kalniņā leģendārās oratorijas rīta cēliens. Atskaņojums ir gaidīts veselu gadu. Pandēmijas dēļ to nācās pārcelt, bet rītvakar tas beidzot notiks Rīgas Svētā Pētera baznīcā. Divi profesionāli augstvērtīgi mākslinieciskie kolektīvi – orķestris Rīga un Valsts akadēmiskais kurs Latvija – diriģenta Valda Butāna vadībā pieskandēs Pētera baznīcas velves ar opusu, kura vērtība ir būtiska jau kopš 1977. Gada oratorijas sacerēšanas laika. Mēģinājumu klausījās mūsu kolēģe Ilze Strainga. Kad Valsts akadēmiskais kurs izdzied monumentālos vārdus – vecā Bābele ir kritusi, paaudzei, kur piedzīvoja pirmos atmundsasnus 1978. Gada pirmatskaņojuma laikā, ar šiem vārdiem saistās atmiņas par ilgām pēc brīvības. Arī šodien Imanta Kalniņa oratorijas rīta cēliens teksts ir būtisks. Oratorijā ir tiešām viss tas, ko mēs asociējam ar tā laika labāko Imanta Kalniņa mūziku. Viņa ir vērienīga, viņa ir ļoti interesanta tembrāli un interesanta tematiski un arī saturiski īstenībā. Un patiesībā viņa ir ļoti mūsdienīga. Ir vietā un laikā arī šobrīd atskaņot. Un, protams, ka Ezopa valoda nekur nav pazudusi. Un lielai Bābelei, ko ir uzcēluši no mums uz austrumiem, viņai ir jākrīt. Imants Kalniņš oratoriju rīta cēliens rakstīja diviem teicējiem, mecosoprānam, tenoram, basam, jauktam kūrim un simfoniskajiem orķestriem. Orķestrāciju putēja orķestrim Rīga veidojas Vilnis Šmīdbergs. Un opus grandiozitāte nav zudus. Pie diriģenta puls Valdis Butāns. Instrumentālā viedokļa raugoties, tur ir milzīgs paldies mūsu ilgadējam sadarbības partnerim Vilnim Šmīdbergam par šo smalko un niansēto pārlikumu orķestrim, kas patiesībā, es uzdrošināšos teikt, ka viņš ļoti daudz neatpaliek no oriģināla simfoniskajiem orķestriem ar koriem, solistiem, jo tas ir tikpat efektīvi. Oratorijas literārijā materiālā izmantota Andreja Upīša dzeja un proza. Bet libreta salikumu pirms 40 gadiem veidojas dramaturgs un režisors Pēters Pētersons. Sapņus par nacionālo atmodu 2. Jūnija atskaņojumā vēstīs aktieri Ilze Ķuzos-Krasteņa un Intars Rešetīs. Strādāt tādiem kolektīviem kopā, kā Valsts kurs Latvija, kas ir brīnišķīgā formā pašreiz. Un arī solisti ir tādi pārbaudīti, kas arī var iznest šīs partijas, kur tiešām ir jābūt lielām balsīm, kas iet pāri visam kurim un orķestrim, kā tas ir Ilonai Bagalei un Rikardam Mačinauskim. Manas dziedamās daļas ir gan varonīgas, pārsvarā kā pēdējā, teiksim, jā, gan arī ļoti tādas dvēseliskas, es teikšu, varbūt par iekšējo kaut kādu sāpi. Imanta Kalniņa oratorija rīta cēliens izskanēs 2. Jūnijā Rīgas Svētā Pētera baznīcā. Ilze Stranga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.